Justīnes tēvu Vladimiru Reinikovu un viņa sievu meitenītes pamāti Sandru Reinikovu apcietināja jūnija nogalē aizdomās par bērna slepkavību. Apritot noteiktajiem 2 mēnešiem, tiesa drošības līdzekli pagarināja vēl par 2 mēnešiem, tādējādi nodrošinot, lai aizdomās turamie netraucē izmeklēšanas gaitu, norāda Rēzeknes tiesas izmeklēšanas tiesnese. Pierādījumi krimināla lietā tiek vākti joprojām, taču valsts policija plašāku informāciju nesniedz. Vērtējot to, cik rūpīgi bija, teiksim, slēptas šī notikuma pēdas, nav šaubu, ka šie cilvēki varētu arī turpmāk veikt kādas darbības, lai pēc iespējas, teiksim tā, uzlabotu savu stāvokli. Viņi labi saprot, ka visticamāk viņi no krimināla atbildības neizvairīsies. Par to šaubu viņiem nav, bet viņi darīs visu, lai tas iespējamais sots būtu mazāks un arī apsūdzība būtu pēc iespējas mazāk barga. Izmeklētājiem lielākais izaicinājums ir pierādīt, ka Justīne tika noslepkavota tīši. Tiesnesi atzīst, ka meitenes līķītis atrast pēc ilga laika, kas apgrūtina noteikt nāves iestāšanās iemeslu. Ir ļoti liels problēmas noteikt patieso viņas nāves cēloni, ka tas ir atbildīgs darbs ekspertiem, jo no tā arī var būt atkarīga nodarījuma kvalifikācija, pēc kāda krimināla likuma panta aizdomās turētajiem tiks celta apsūdzība, un līdz ar to, par kādu pantu celto apsūdzību arī vērtēs tiesa un atzīs vai neatzīs viņus par vainīgiem. Šobrīd lietu skata par slepkavību pastiprinošos apstākļos, kad noslepkavots nepilngadīgais, par ko soda ar mūža ieslodzījumu vai brīvības atņemšanu no 10 līdz 20 gadiem. Taču aizdomās turamo advokāti cer, ka nodarījuma kvalifikācija var mainīties. Es ceru, ļoti ceru, ka nāves cēlonis meitenei nevis no manas klientas darbības vai tādas. Darbības, kura bija versa par šis meitenītē, neizraisīja nāvi viņai, un tur būs kāds vieglis pāns, jāsāksim, vieglis mēs esam piedarījušanas viedrīs pankumas, mēs esam piedarījušanas uzsēceras, ka varbūt mums izdevās uz vieglu pantu kādu parkvalificēt viņas darbību. Aizdomās turamies savu vainu atzīst, bet daļēji. Viņi vainu neatzīst, ka ir tīši nonāvējuši, tas ir apzināti noslepkavojuši Justīni. Bet gal viņi varbūt vainīgi par apzinātu nepatiesu ziņas teikšanu policijai, ja vainu vīdējamies uzbojumi. Tad kaut ko viņi izdarīja to, konstatu nelabu, ja. Labi tas bieslepkavoja vai nebieslepkavoja, tas cits jautājums. Tiesnes arī norādos policijas darbu, kas veikts rūpīgi, lai arī darba priekšā vēl daudz. Ja viņi nebūtu tik rūpīgi veikuši izmeklēšanu, tik daudz darba ieguldījuši, es domāju, ka mēs nekad neuzinātu, kas ar Justīnu ir noticis. Tēva advokāts no komentāriem atteicās, jo to liedzis viņa klients. Nākamā tiesas sēde, kad lems par drošības līdzekli aizdomās turamajiem, plānota 20. oktobrī. Savukārt Rēzeknes novada bāriņtiesa norāda, ka pārējie Reinikovu bērni atrodas drošā vidē un tiek aprūpēti, bet drošības apsvērumu dēļ netiek izpausta informācija par viņu atrašanās vietu. Beatrise Borisa, Vitālijs Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija.